Re, viss ēters ir te! Jā, bet runājot par pirmo reizi, jau pavisam drīz 23. janvārī notiks Latvijas performances mākslas centra dokumentālās filmas Homo Ludens pirmizrāde. Šī filma atklāja pazīstamā tēlnieka Ojāra Feldberga mazāk zināmo performatora šķautni. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas filmas idejas un scenārija autore Laina Krīsberga. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Kā jūs vispār raksturot tēlnieku Ojāru Feldbergu to personību un to viņu līdzinējo devumu mākslas pasaulē? Jā, nevelti mēs filmas nosaukumu devām kā Homo Ludens, tātad cilvēks, kurš spēlējas, jo tiešām Ojārs Feldbergs arī iepazīstot viņu tuvāk, ne tikai kā cienījamu mākslinieku, bet arī radošu personību, atklājas kā ļoti tāds spridzīgs un dinamisks, radošs enerģijas un spēka pilns cilvēks, neskatoties uz varbūt jau viņu diezgan cienījamo vecumu. Un mēs gribējām pievērst uzmanību tieši šai te performatīvajai šķautnei, kas nereti tiek ignorēta vai varbūt uzskatīta par pašsaprotamu kā viņa personības sastāvdaļa, bet principā mēs to varētu aplūkot arī kā daļu no mākslas, no vizuālās mākslas un tieši no performances mākslas. Kas ir tā viņa performatīvā šķautne? Jā, mēs arī vilinājām ārā no dažādās intervijās ar mākslinieku tādas precīzākas definīcijas, kas tad ir tie performatīvie instrumenti, bet faktiski viņš pats šādu terminoloģiju nelieto, bet viņš norāda uz spēles klātbūtni savā radošajā darbībā un tiešām viņš to raksturo jau kā tādu no bērnības nākošu dziņu un vēlmi spēlēties un ievies šo spēles elementu tā, lai arī citi klātesošie to sajustu. Mēs zinām, ka filmu tika uzņemta Pedvāles mākslas parkā pagājušajā gada vasarā. Kuram tad īsti radās ideja par to, ka to vajag darīt un to fórumu, kā to vajag darīt, ko tad tur izcelt un kā šo sadarbību veidot? Jā, tas varbūt arī ir diezgan likumsakarīgi, jo viena no performances mākslas centra mākslinieca mana kolēģa ir Laura Feldberga, kas arī ir ievērojama mākslinieca un, protams, viņa ir arī Ojāra meita. Un mēs jau sen gribējām nodibināt sadarbību ar Pedvāli, tieši ar Pedvāles mākslas centru un šo te brīvdabas parku. Un tāpēc arī likās diezgan likumsakarīgi, ka mēs varētu Covid apstākļos uzņemt filmu, jo, protams, ka lielāka mēroga pasākumi bija rūpīgi jāizvērtē. Un vietas izvēle, protams, nav nejauša. Protams, jā. Un starp citu arī pati lokācija, kur tapa performance, jo filma sastāv no intervijas un performances, ko Ojārs veidoja kopā ar grupu animist, arī šī lokācija nav nejauši izvēlēta, jo tā faktiski atgriež 25 gadus senā vēsturē, kad mākslinieks Ilmārs Blumbergs izveido šo te apli ar bērziem. Un apskatot arhīvu materiālus, mēs secinājām, ka šie bērzi pirms 25 gadiem bija vēl mazi kociņi un, protams, tagad tie jau ir milzīgi koki, tā kā tas arī tāda liecība par laika ritējumu un cikliskumu, jo mēs atkal atgriežamies. Šādai filmai man vienkārši interesē, cik strikts ir scenārijs, jo skaidrs, ka performance ir performance, bet cik ļoti tur tas viss bija izdomāts, atrunāts un cik tur kaut kāda organika ieviesa izmaiņas. Jā, tas arī bija liels izaicinājums. Protams, ka performance sadaļā mēs īpaši neiejaucāmies, jo tas bija tāds plūstošs process un sinerģija starp Ojāru un animistiem. Bet, jāsaka, godīgi arī intervija bija izaicinājums, jo Ojārs nepakļāvās tādai ļoti formālai iztaujāšanai. Un gala beigās tad arī intervijā viņš iegāja tēlā un arī intervija ir ļoti performatīva. Tad tur iepriekš tur nemaz tik daudz ko nevarēja paredzēt. Tas viss tāds radošais process uz vietu. Pilnīgi, nē. Un arī Ojārs sākotnē pat tā kā līdz gala mums neusticējās, jo varbūt viņš arī īsti nesaprat, kas tad tagad notiks, kā tas viss notiks. Bet tad, protams, mēs pavadījām diezgan ilgu laiku Pedvālē un tad nodibinām jau tādas uzticībā balstītas attiecības. Un tad arī šī intervija varēja notikt un mēs varējām parunāt par šiem jautājumiem. Kā jūs teiktu, ko šī filma vienkāršiem cilvēkiem, varbūt, kas ikdienā galīgi nav saistīti ne ar performanci, ne ar mākslu, par ko tā varētu likt aizdomāties, ko tā varētu pastāstīt?
Jā, nu jāsaka atkal godīgi, ka mums jau tāda neoficiālā pirmizrāde bija. Mēs jau nu, nelielā lokā jau Pedvāles mākslas centrā noskatījāmies šo te filmu. Un faktiski jā, arī pašam Ojāram bija tāds secinājums, jā, ka tās ir tādas viņa pārdomas, bet pārdomas, nu tādas filozofiskas pārdomas par to, kā vispār viņš kā mākslinieks rada, kas ir tie impulsi, no kurienes viņam rodas idejas, kā viņš tās sasaista ar savu iepriekšējo pieredzi vai ar saviem novērojumiem, jo nav noslēpums, ka Ojārs, nu, radot arī Pedvāles mākslas parku, ir ļoti saistīts ar dabu. Un viņš to arī uzsver, ka viņš tiešām meklē dabā šos te impulsi, inspirāciju, iedvesmu un attiecīgi arī viņa telniecības darbi ir īstenībā nu, ļoti cieši saistīti ar dabas novērojumiem. Un tad šī filma būtībā arī atklāja tādu ieskatu mākslinieka domāšanas veidā uztverē tas, kā, nu, kas vispār ir radošums, kā tad mākslinieks saslēdz tādas savas idejas un iepriekšējās pieredzes veidojot jaunus mākslas darbus. Tā kā, manuprāt, jā, jāpiemina arī tas, ka filma ir dažāda vecuma auditorijai, jo Ojārs nerunā ļoti sarežģītos terminos, kā jau es teicu, viņš performē, nu, tātad būtībā tas ir tāds performatīvs, poētisks Ojārs. Portrets. Un ik viens no mums kaut ko varēs iegūt noteikti arī no šīs filmas. Oficiālā pirmizrāde tad 23. Janvārī Performance Mākslas centrā ievērojot visus drošības pasākumus. Paldies par darbu un paldies par filmu. Gaidām pie